Daugavas krastos no Zeļķiem līdz Pļaviņām palielinājies aplūšanas risks, tāpēc Latvijas vīdes ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs Jēkabpils un Aizkrauklis novadā izsludinājis dzelteno brīdinājumu. Sali iespaidā Daugavā aizvadītajās dienās izveidojušies jauni vīžņi, kas blīvējas pie Zeļķu dzelzceļa tilta. Pašvaldības gan mierina, ka pagaidām Krustpils pagastā jaunas teritorijas nav aplūdušas. Turpina Dinī Jemeļjanova. Ūdens līmenis janvārī pie Zeļķu dzelzceļa tilta sasniedza rekordu. Šoreiz bažas rada ledus sablīvējums. Jaunie vižņi grūžas virsū vecajiem vižņiem. Tur atkal veidojas sablīvējums, un šī situācija turpināsies, jo arī nākamnedēļ vēl solās sals. Tātad vižņu intensitāte saglabāsies, ledus turpinās krāties. Pastiprināto ledus blīvēšanos Jēkabpils novadā apstiprina, taču noliedz, ka tāpēc Daugava vēlreiz būtu izgājusi ārpus krastiem. Apmēram 20 km garo posmu starp Jēkabpili un Pļaviņām pašvaldības darbinieki kopš pagājušās nedēļas apseko vismaz reizi diennaktī. Neviena teritorija nav aplūdusi. Iespējams, ka kaut kas ir nedaudz izgājis ārpus Daugavas gultnes tieši tās, bet to mēs neredzam vienkārši varbūt tāpēc, ka tur ir šie iepriekšējā janvāra ledi vēl. Bet nu tā, ka kāda teritorija māja, kāda pļava būtu aplūdusi, tas nu nav. Krustpils pagasta iedzīvotāji, kas savas mantas bija pārnesuši uz augstākām vietām, tās nemaz vēl nav pārvietojuši atpakaļ, stāsta pašvaldībā. Jēkabpilī un Pļaviņās šobrīd ir mazāks aplūšanas risks. Situācija gan var strauji mainīties, tāpēc pagaidām Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā neprognozē. Dzelteno brīdinājumu piekdien nāksies pagarināt, paaugstināt vai atcelt. Dinija Jemļanova, Latvijas televīzija.